Lielās piektdienas notikumi norisinājās tik strauji un negaidīti, ka bija nepieciešams ilgāks laiks, līdz Jēzus mācekļi beidzot uzdrošinājās izdarīt secinājumus un sniegt notikušajiem kādu skaidrojumu. Protams, īpašu perspektīvu visā tajā ienesa augšām celtā Kristus pieredze. Kā paša Dieva darbs tieši tā kļuva par tādu objektīvu atskaites punktu, par tādu objektīvu mēru. Kopš tā brīža kļuva skaidrs, lielā piektdiena un augšām celšanās ir kā vienas monētas divas puses. Tikai abas kopā tās nodrošina notiekošā jēgu, vērtību un pielietojamību. Vienu notikumu nevar izprast bez otra. Apustulis Pēters bija pirmais, kurš uzdrošinājās par notikušo runāt publiski un nebaidījās izteikt arī savu vērtējumu. Reiz uzrunājot kādu ļaužu pūli, viņš sacīja, Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs, mūsu tēvu Dievs cēla godā savu kalpu Jēzu, kuru jūs nodevāt un noliedzāt Pilāta priekšā, kas bija nolēmis viņu atlaist. Jūs noliedzāt svēto un taisno un izlūdzāties apžēlot slepkavu. Jūs nogalinājāt dzīvības valdnieku, kuru Dievs ir uzmodinājis no mirušiem. Mēs esam tam liecinieki. Pēteris notikušajā nesaudzīgi izgaismo kādu pretstāvi, kādu nesamierinām pretrunu, kas acīm redzot nemaz nevarēja atrisināties nekā citādi, kā vien tajos dramatiskajos lielās piektdienas un lieldienu notikumos. Tā ir pretruna starp to, kā uz pasauli un cilvēku raugās Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs, un kā uz savu dzīvi un vietu šajā pasaulē raugās un kā to saredz pats cilvēks. To pirmo redzējumu iemiesoja un īstenoja Jēzus, otrs izpaudās Jēzu apsūdzošā pūļa rīcībā un darbībā. Tas ir ļoti zīmīgi un simboliski, ka Pēteris Jēzu dēvē par Dieva kalpu, taču vienlaikus no visiem iespējamiem Dieva apzīmējumiem Pēteris izvēlējās to raksturojumu, kādā Dievs reiz pieteica Mozum pats sevi. Es esmu tava tēva Dievs, Ābrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Pēteris atkārto tieši to pašu. Apustuļa skatījumā Jēzus, būdams Dieva kalps, godprātīgi centās dzīvot saskaņā ar Dieva gribu. Turklāt tādu, kāda tā bija atklājusies Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba likteņos. Un tieši šo savu centienu dēļ tika nodots un noraidīts. Ironiski, bet pat Poncija Pilāta vērtējumā Jēzus nebija pelnījis šādu attieksmi. Pilāts jau bija gatavs pasludināt spriedumu un Jēzu atlaist, taču sastapās ar pūļa neatlaidību un lūgumu viņa vietā apžēlot kādu slepkavu. Nu, galu galā, tieciet paši skaidrībā. Es visā tajā nejaukšos, sacīja Pilāts un atdeva Jēzu piesišanai krustā. Vieniem Jēzus krita uz nerviem, otri viņu saredzēja kā apdraudējumu savai varai,
Trešajiem vienkārši gribējās nežēlīgas izklaides, bet ceturtie, bezkaislīgi un īpaši neiedziļinoties, darīja savu darbu. Rezultātā tika nogalināts dzīvības valdnieks, jeb precīzāk tas, no kura nāk dzīvība. Dzīvības avots, dzīvības pirmsākums. Lūk, tā vietā, lai raudzītos uz Jēzu kā paraugu, lai no viņa smeltos iedvesmu un iedrošinājumu Dieva klātbūtnes piepildītai dzīvei, tā vietā viņš tika nogalināts. Kādēļ? Kas viņa izjūtā un izpratnē par dzīvi un Dievu bija tik bīstams un nepieņemams? Kas tad atklājās Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba likteņos? Kas atklājās viņu dzīvēs tāds, ko Jēzus godprātīgi centās īstenot un tieši tādēļ zaudēja savu dzīvību? Ja mēs atceramies šos stāstus no vecās derības, tad atceramies, ka Ābrahāma dzīvē Dievs atklājās kā tāds, kurš aicina cilvēku augt, mainīties, meklēt un atklāt savu identitāti, kas var izrādīties visai tāla un atšķirīga no tā, kā ir bijis pierasts dzīvot un domāt līdz šim. Kā mēs zinām no vecās derības stāstiem, Ābrahāms atsaucās Dieva aicinājumam, izaicinājumam un atstāja dzimtās mājas, lai dotos atklāt sev nezināmu pasauli, svešu nezināmu pasauli, gan iekšēju, gan ārēju. Neko nezinot par zemi, uz kur viņš devās, neko nezinot par apstākļiem un situācijām, kuras būs jāpiedzīvo, Ābrahāmam faktiski bija jāizšķirs par vienu vienīgu lietu. Vai Dievs ir uzticēšanās vērts, lai ļautos viņa aicinājumam? Un Ābrahāms izdarīja izvēli. Viņš ticēja kungam, un tas tika pieskaitīts viņam par taisnību. Tāda Ābrahāma dzīve, tāds viņa liktenis. Varētu jautāt, kas tajā tik slikts, ka cilvēks uzticis Dievam, ļaujas Dieva vadībai, cenšas dzīvot tā, lai būtu par svētību ne tikai pats sev, bet arī citiem. It kā jau nekā slikta. Ir tikai viena problēma. Šāds cilvēks lielā mērā ir neprognozējams. Ar viņu nevar manipulēt. Viņu nevar kontrolēt. Viņš ir grūti vadāms. Jo viņa personīgā pieredze, viņa iekšējā uzticēšanās un paļāvība uz Dieva labvēlīgo klātbūtni ir viņa eksistences atskaites punkts. Nekādu citu pamatu viņam vairs nevajag. Ārējās atskaites sistēmas viņu vairs neinteresē. Viņš ir brīvs un tieši tādēļ bīstams. Lūk, Jēzus dzīvoja tieši tā, pilnībā uzticoties debesu Tēvam, pilnībā uzticoties un paļaujoties Dieva labvēlīgajai klātbūtnē šajā pasaulē. Dzīvoja kā brīvs cilvēks. Īzaks, kā atceramies, ļoti spilgti piedzīvoja brīdi, kurā gandrīz tika nogalināts un upurēts. Un tikai pateicoties Dieva žēlastībai, viņa dzīvība tika pasaudzēta.
attiecībās ar Dievu, tas bija ļoti nozīmīgs pagrieziens. Abrahāms un turpmākās paaudzes pēc viņa beidzot saprata, ka Dievs patiesībā nekad nav vēlējies un arī turpmāk nevēlas cilvēku upurus. Citam citu nogalināt tā Dieva vārdā, kurš mums ir devis dzīvību, tas ir absurdi. Tas ir pretēji radīšanas nodomam un principam. Īzaks zināja ļoti personiski, zināja, katra cilvēka dzīvei piemīt unikāla vērtība. Katrs cilvēks ir radīts, lai dzīvotu, lai atklātu un īstenotu viņā ielikto Dieva tēlu un potenciālu. Nevelti viena no pēdējām liecībām par Īzaku vecajā derībā ir viņa vēlēšanās atjaunot sava tēva raktās akas tuksnesī, lai ūdens būtu pieejams pēc iespējas daudziem, lai oāzes plauktu, lai dzīve būtu iespējama. Ar šādu izjūtu par dzīvi un šādu attieksmi pret ikvienu, Jēzus vienā brīdī kļuva nērts un netīkams tiem, kuriem līdz cilvēki bija tikai tādi līdzekļi un instrumenti savu vēlmi piepildīšanai, savu interešu īstenošanai. Jā, tas nebūtu nav viegli un pašsaprotami, spēt otru saredzēt tikpat vērtīgu kā sevi pašu. Izdzīvošanas instinkts liek mums savstarpēji konkurēt, cīnīties vienam ar otru, resursu, varas, statusa dēļ, jo mūsu dabiskais skatījums uz realitāti ir šaurs, egoistisks. Tas reti, kad spēja redzēt tālāk par savām tūlītējām bioloģiskām vajadzībām. Tādēļ vienmēr ir par maz, vienmēr nepietiek. Vienmēr ir kāds ienaidnieks. Bet Jēzus spēja uz realitāti raudzīties daudz plašāk. Viņš jutās vienots ar Dievu. Viņš jutās vienots ar pasauli un cilvēkiem. Viņa pasaulē visa kā bija pietiekami. Atlika tikai atvērties, uzticēties, dalīties. Un tad izrādījās, ka ar pāris maizēm un zivīm var paēdināt tūkstošus. Tad izrādījās, ka ūdens var sagādāt prieku kā visdārgākais vīns. Tad izrādījās, ka pietiekam mīlestības un uzmanības var darīt veselus un no visdažādākajām važām atraisīt daudz cilvēkus. Rezultātā šāda Jēzus attieksme lika apkārtējiem justies mīlētiem, vajadzīgiem, vērtīgiem. Un tādēļ pašapzinīgākiem, pārliecinošākiem, neatkarīgākiem. Un arī tas sistēmas uzturētājiem likās bīstam un nepieļaujam. Un visbeidzot Jēkaba dzīvē, Dievs atklājās kā tāds, kurš katram cilvēkam dod vēl vienu iespēju. Lai cik aplams bija Jēkaba apzinātās dzīves iesākums, atceramies manipulējot ar savu brāli Ēzavu, izkrāpjot viņam tēva domāto svētību, beigās viņam tomēr tika dota iespēja iemantot izlīgumu. Vispirms ar sevi, un tad arī ar savu brāli. Tas nebija viegli. Negodīga rīcība daudz gadu garumā bija jāizpauda arī pašam. Bija jāizcīna iekšējas un ārējas cīņas, un tomēr viņam tas izdevās. Jēkabs iemantoja jaunu dzīvi, jaunu vārdu,
viņš kļuva par Izrēlu, kas nozīmē Dievs cīnās. Dievs cīnās par katru cilvēku. Viņš nepadodas. Dievam ir svarīga katra cilvēka dzīve. Un arī šāda Jēzus attieksme pret līdzcilvēkiem vienai daļai nebija pieņemama. Tas tomēr ir ērti, ka tik daudz cilvēkus var kontrolēt, ka tik daudzus var izolēt konkrētā vietā un statusā, iedvešot viņos pārliecību, ka viņi nav nekā vērti, ka Dievs no viņiem ir novērsies, ka atliek samierināties ar Dievu sodu un ciešanām. Bet ja tajos cilvēkos mostas pārliecība, ka Dievs viņus nav pametis, ka neraugoties uz viņu kļūdām un pārkāpumiem, viņiem vēl ir iespēja savu dzīvi labot un mainīt, jo viņi Dievam ir svarīgi, kādu haosu tas var radīt sabiedrībā, kurā taču viss ir rūpīgi, izsvērts, izlīdzsvarots, kurā katram ir atvēlēta viņa vieta. Lai arī pret Jēzu vērsās un viņu nogalināja konkrēti cilvēki, konkrētas varas un sistēmas, viņa nāve patiesībā ir apsūdzība mums visiem. Jo mēs ik viens esam pakļauti tiem pašiem izdzīvošanas instinktiem, tiem pašiem varas kārdinājumiem. Lai arī apustuls Pēteris vēl juta sevī nepieciešamību attaisnoties un novilkt robežu līniju starp mums labajiem un viņiem sliktajiem, sacīdams, jūs noliedzāt svēto un taisno un izlūdzāties apžēlot slepkavu, jūs nogalinājāt dzīvības valdnieku. Tad apustulim Pāvilam gan vairs nebija nekādu ilūziju. Dievs savu mīlestību uz mums parāda ar to, ka Kristus par mums nomira, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Brīdī, kad Jēzus tika piesists krustā un nomira, mēs visi bijām grēcinieki. Un tā ir kļuvusi par mūžīgu patiesību. Brīdī, kad kāds nevainīgais tiek piesists krustā un mirst, mēs visi esam grēcinieki. Jo ikreiz, kad ļaujam naidam pārņemt un kontrolēt mūsu domāšanu, un tā rezultātā kāds tiek izstumts vai aiziet bojā, ikreiz tad aktualizējas mūsu grēks, mūsu egoisms, mūsu šaursirdība, mūsu vardarbība. Pāvilam tas ir pilnīgi skaidrs. Ja jūs dzīvojat pēc miesas, jūs mirsiet. Bet ja jūs miesas darbus garā nonāvējat, jūs dzīvosiet. Jo tie, ko vada Dieva gars, ir Dieva dēli. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, Tēvs. Lielā piekdiena un lieldienas ir kā vienas monētas divas puses. Lielā piekdiena atklāja cilvēku bailes, nedrošību, neusticēšanos, dzīvot īstu, patiesu, atvērtu, brīvu un mīlestības piepildītu dzīvi. Lielā piekdiena atklāja mūsu absolūtu un nežēlīgu pretestību ikvienam, kurš mūs uz to aicina. Ikvienam, kurš ar savu klātbūtni mūs izaicina. Un tādējādi liek sajusties atmaskotiem,
savās bailēs un savā vājumā. Lieldienas. Lieldienas turpretī atgādina, ka mēs esam radīti un aicināti dzīvei, kurā jādrīkstam apzināties savu ierobežotību. Jo lielāka par to ir vienotība ar savu radītāju. Lieldienas atgādina, ka esam aicināti dzīvei, kurā drīkstam atzīt savus bailes un vājumu. Jo mums ir dota iespēja uzticēties un ļauties Dieva klātbūtnei un vadībai. Jā, mēs esam aicināti nožēlot mīlestības trūkumu. Jo vienlaikus mēs zinām, kur to meklēt. Mēs zinām, kur smelties ikdienas dzīvei un situācijām spēku. Lielā piekdiena aizvien atgādina, ka nekas jau nav beidzies. Ikdienas ir jārēķinās ar kārdinājumu noraidīt Kristus skatījumu un liecību Dieva mīlestībai kā pārdrošu, kā neiespējam noraidīt. Bet lieldienas mūžam atgādinās, ka Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs aizvien turpina par šo pasauli iestāties. Tieši tādēļ dzīve vēl ir iespējama, ka Dieva mīlestība ir neatceļama un viņa žēlastība neizsmeļama. Un Jēzus dzīve tam ir neizdzēšams apliecinājums. Āmen.